Re, viss ēters ir te! Karš ir ievērojami paaugstinājis būvniecības izmaksas, sadārdzinās materiāla cenas, it īpaši metāla izstrādājumiem, kuru nozīmīgs avots bija Krievija. Un tas ietekmē arī valsts lielos būvniecības objektus. Būvnieki lūdz indeksēt jau noslēgto līgumu izmaksas, kā arī atkāpes no solītajiem termiņiem, ja darbus neļaus turpināt piegāžu kavēšanās. Ekonomikas ministrija aicina būvniekus vienoties ar katru pasūtītāju atsevišķu un plašāk Māris Klūga. Būvniecības materiālu izmaksas pēdējā laikā esot pieaugušas robežās no 20 līdz pat 200%, norāda būvnieku organizācija Latvijas būvuzņēmēju partnerība. Šonedēļ izmaksu pieauguma dēļ no līguma slēgšanas par Baltkrievijas robežas izbūve atteicās firma Citrus Solutions, kas pirms dažām nedēļām solīja darbus paveikt par 31,4 miljoniem eiro. Valsts nekustamie īpašumi tagad veic jaunu cenu aptauju. Bet tiešām situācija ir ļoti sarežģīta, ja mēs paskatāmies uz visiem projektiem. Tie projekti, kas ir plānošanas stadijā, projektēšanas stadijā, tie, kas ir būvniecības stadijā. Uz visiem šī jaunā situācija, jaunā realitāte atstās iespēju. Nav šeit runa pat ne tik daudz pat par cenu, kā vispār par materiālu pieejamību. Ja? Jo šobrīd ja, tas metāla apjoms, kas bija Latvijā, viņš nav pieejams sankciju dēļ. Re ir viens no būvniekiem, kas šobrīd ceļ Rail Baltica dzelzceļa staciju Rīgas centrā. Firmas vadītājs stāsta, ka šajā gadījumā līgums jau paredz daļu izmaksu indeksēšanu, taču ne visu. Turklāt arī stācijas būvniecībai materiālu piegādes kavējas, kaut gan metāls objektam tiek iepirkts no Rietuma Eiropas, nevis Krievijas. Vairāk metālu Eiropas lieli metālu ražotāji ir apstādinājuši savu ražošanu dēļ augstajām enerģijas izmaksām un izaivielām, kas ir nepieciešams metālu ražošanai. Ja. Visi šie sadārdzinājumi noteikti nevar būt uz būvnieku rēķina, tas vienkārši nav iespējams. Ja. Līdz ar to risinājums šeit būs jāmeklē, mums to gribam vai nē, vai nu tad ir, jā, būs jāapstādina objekti. Būvnieki aicina valsti cenu indeksāciju attiecināt uz jau noslēgtajiem būvniecības līgumiem par atskaites punktu ņemot 24. februāri, kad Krievija iebruka Ukrainā. Tāpat būvnieki lūdz atkāpes no līgumos solītajiem termiņiem, ja iemesls ir piegāžu kavēšanās. Ekonomikas ministrija piekrīt, ka iestājušies ārkārtas apstākļi, taču par līgumos neatrunātu cenu pieaugumu būvniekiem esot jāvienojas ar katru pasūtītāju atsevišķi. Uzdot par būvdarbiem maksāt vairāk, neļaujot arī likums. Bet mēs ļoti atbalstam un ļoti aicinām pasūtītājus saprast šo situāciju, un nepieļaut vēl negatīvākās sekas, noliekot būvnieku principā strupceļā, ja būvniekam tas sadārdzinājums ir 30% un vairāk, skaidrs, ka viņš fiziski nespēs izpildīt saistību. Ministrija norāda, ka jau iepriekšējā materiālu cenu pieauguma dēļ pasūtīts pētījums par būvniecības izmaksām. Valsts nekustamo īpašumu vadītājs arī stāsta, budžeta iespējas tāpat ir ierobežotas. Ja kādi neatliekami projekti sadārdzināsies, citas ieceres nāksies atlikt. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.